tikai LV autori ir sasēdušies pie viena galda, katram divi aluskausi un diskusijas 3 stundas ceturkšņu garumā var sākties. Tā ir taupība, viņš ir to galvā. Jā, nu. Radikālas idejas, asi vērtējumi, nesaudzīgi komentāri. Visi baigi panoja, tagad čalis, es jau, ko tu domā, man nav jūtu? Tas ir nopietni, tas ir alus puč. Tas ir šitā pateikt, katru otro nedēļu tikai publikai LV.